Re, viss ēters ir te! Gints Zikmanis ir jūras spēku patruļkuģa Cēsis komandiera palīgs. Kāda ir viņa ikdiena un kāpēc viņš savu dzīvi izvēlējies saistīt ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem? Un kā uz kuģa viņam izdodas trenēties spēku trīsciņai jeb tā dēvētajiem powerliftingam? Par to pastāstīs kolēģis Lūdzu Birziņš. Gints Zikmans ir Nacionālo bruņoto spēku leitnants, patruļkuģa Cēsis komandiera palīgs. Lēmumu, kad dzīvē vēlas kļūt par jūrnieku, viņš pieņēmis jau pamatskolas laikā. Pamatskolā vienkārši bija tā, ka vienā sociālās zinības stundā gāja runa par perspektīvām profesijām, kur viena no perspektīvām profesijām bija tā kā jūrnieks. Un toreiz es teicu, visas eju būšu jūrnieks, un tā, man liekas, bija 8. vai 9. klase. Un, protams, klases biedriem bija tāds, tā kā viņi pasmējās par mani jūrnieks. Tiešām jau visiem jūrnieks taistās to, kas iešu makšķerēšu vai zvejošu zīvis. Toreiz viņš nedomāja par dienēšanu armijā un devies uz jūras akadēmiju. Pēc mācībām akadēmijā nolēms tomēr savu dzīvi saistīt ar bruņotajiem spēkiem. Kāpēc es atnācu uz armiju, bija tas tāpēc, ka cerams, ka nē, bet ja nu gadījumā kādreiz izraisās konflikts, tad es jau, kad es būtu tad jau zinošs, kā aizstāvēt savu valsti. Ja mēs zinām to, ja rastos konflikts situācija, ja tiek piesaukt visi iespējamie resursi. Bet es jau būtu gribējis būt tā, ka es jau zinu, kā to darīt. Un tas ir tā kā mans patriotisms, ka es jau zināšu to, kā cīnīties, es jau būšu gatavs, es jau būšu ieņēmis zemo startu. Ikdienā viņam kopā ar pārējo komandu regulāri jādodas jūrā patrulēt un nepieciešamības gadījumā arī jāiesaistās cilvēku meklēšanas un glābšanas darbos. Es esmu kuģa komandiera labā roka, izpilddirektors, viss, ko man liek komandieris, es daru. Tajā pašā laikā tiek formēti visi kaut kādi akti, lai kuģis vispār varētu aiziet dežūrā, organizēta komanda. Organizēti pasākumi, kas tiks darīti arī dežurnedēļas laikā, tā kā pieņemsim, mums nav izsaukumi. Militārajā sfērā Gintam patīk dinamika un izaugsme. Viņš gan pats regulāri dodas apmācībām, gan māca citus cilvēkus un apmeklē citas vienības. Paralēli dienestam armijā viņa sirdī vienmēr tūs ir bijis sports. Viņam šķiet, ka ar sports sāc nodarboties kopš brīža, kad iemācījās staigāt. Sporta veids, kas man tagad aizrāvis jau pēdējos 3-4 gadus, ir spēka trīsciņa, jeb powerliftings. Tā kā uz kuģa nav sporta zāle, dodoties jūrā, lai nezaudātu formu, Gintam nākas improvizēt. Šis ir tas stūris, ko uz kuģa es izmantoju kā līstekas. Protams, mans ķermeņa svars ir nedaudz pa vieglu, tāpēc man nākas izmanto papildus ekipējumu. Tad ekipējums ir ļoti vienkārši. Šī ir uz kuģa atrodama ekipējuma daļa, kas ir domāta, lai strādātu augstumā. Un tad otra lieta ir svaru bumba, ko principā jebkurš latvietis vai katrs otrais latvietis var atrast savas omes vai mammas pagrabā. Runājot par gaidāmajiem svētkiem 11. un 18. novembris, viņam bieži vien ir bijušas ļoti darbīgas dienas. Kopš es esmu armijā, kopš es biju arī aizsardzības akadēmijā, pirms tam ir bijuši gadi, kad es pats piedalos parādē, un tad, protams, vecāki skatās bez manis parādu un meklē, kur tad es esmu tur tajā ierindā. Un es esmu bijis gan 11. novembra parādē, gan 18. novembra parādē. Šogad Gints svētku dienas plāno pavadīt kopā ar ģimeni. Lūdzu Birziņš, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.